Rīt, nu jau brašāka skaņa. Kas man ir sazvanījis? Mārcis. Mārci, tu būsi vienā komandā ar Gabrielu. Čārce. Čau, Gabriel. Jā, tātad, Mārci, kur ir tava mīļākā X-faktora otrās sezonas apvienība? No grupām baritoni. Tas ir ļoti labi sākums, lai būtu vienā komandā ar Gabrielu no Radio 3. Jā, super! No solistiem, jo to jau tur vairāk variantu nebija, Mārci. Es sociāli iegāzīšu. Tagad tu esi, tieciet paši galā ar savām problēmām. Jums ir pusotra minūte, nedaudz mazāk minūte un 15, lai atšķetinātu Gabrieles izteiktās frāzes no Speak Out spēles komplekta. Uzmanību, gatavību, sākam! Tagad. A. Mūķene, svarīgi spēlē paintball. Meitene, svarīgi spēlē paintball. A. Mūķene. Tālāk. A. Ai, nākās. A. Es tev tulīt iesaršu. Es tev tulīt iesaršu. Jā. Jā, punkts. Aidarninkas raidā ir žuvis vaidā. Kas? Vai būs nākamais? Aiziet nākamais. A. Heterīts riecīgs ar hiecinieku. 4, 5. Heterītis, heterītis. Heterīts priecīgs par četrinieku. Hiecinieku. Piecinieki. Jā, ļoti labi. Jums vēl ir palikusi pusminūte. Iedrādzējies ar Harastajie vampīrijā. Iedraudzējies ar parastajiem vampīriem? Jā. Jā, trīs punkti. Salasi āāj odziņas. Salasi Laurai odziņas? Āāj. Āāj. Mammai. Jā, viss jūsu laiks arī noslēdzies un jūsu kontā ir 4 punkti. Tas nozīmē, ka Mārci, tu tikko mainīji savu mīļāko grupu un Radio Trio. Radio Trio tagad ir tava mīļākā grupa. Paldies. Jo, Gabriele, tev palīdzēja tik šajos Ziemassvētkos pie Speak Out spēles komplekta. Tā paliec nebija pelnījis. Jā. Mārci, tā lūk man te iečējās svētdienas rītā. Mārts palies lūdzu pie telefona, es izstāstīšu, kā tu vari tikt pie komplekta, bet Gabriel, tu vari ņemt ārā, Gabriel. Iemuti. Un man jums jāsaka, X-faktora finālisti, ka X-traktors ir pietojies savai finiša taisnē. Tas nozīmē, ka jums vēl tikai viens iznāciens ir atlicis.